Lai cīnītos pret kaujiniekiem Ukrainas austrumdaļā, valstī jau atkal izsludināta daļēja armijas mobilizācija. Tas izraisīs kritikas vilni, jo mobilizācija notiek apstākļos, kad jau esošajiem bruņoto spēku sastāvam trūkst pienācīgu aprīkojumu. Kā novērojas ETSO misija Ukrainā, pārtiku un naudu armijas vajadzībām ziedo vietējie iedzīvotāji. Turklāt aprīkojuma trūkums konstatēts nevien reģionos, bet pat Kijevā. No Ukrainas galvaspilsētas plašāk ziņo Judīts Čunka. Saprotot, ka mieru valsts austrumos neizdosies panākt tik ātri un viegli, prezidents Petro Porošenko izdevis rīkojumu par daļējas mobilizācijas izsludināšanu valstī. Parlaments šobrīd strādā pastiprināts drošības apstākļos, jo ir cilvēki, kas nepiekrīt prezidenta lēmumam. Šī jau ir trešā reize, kad Ukrainā izsludina daļēju mobilizāciju. Lēmums par iesaukšanu armijā pamatots ar terorismu izplatīšanos Ukrainā. Civilpersonu, karavīru un drošības dienesta darbinieku bojāja valsts austrumos, kā arī ar ievērojumu Krievijas spēku koncentrēšanos pie Ukrainas robežas, militāru uzbrukumu draudiem un draudiem Ukrainas neatkarībai. Kā norāda Kijevā, daļēja mobilizācija nepieciešama, lai nodrošinātu frontes vajadzības. Bruņotajos spēkos iesauks noteiktas specialitātes armijas rezervistus un atvaļinātos virsniekus. Mobilizācija notiks 45 dienu laikā. Vienlaiks augstākā rada šodien pieņēma arī paziņojumu saistībā ar to, ka Krievija atbalsta starptautisko terorismu. Augstākā rada vēršas pie visām pasaules valstīm nostāties vienotā frontē pret Krievijas federācijas atbalstīto terorismu. Pirms balsojuma apmēram 150 demonstrantu izvirzīja dažādas prasības. Mītiņotāji pieprasīja iekšlietu ministra Avakova demisiju, karastāvokļa izsludināšanu Doņeckā un Luganskas apgabalā, kā arī veikt karavīru rotāciju un izsludināt vispārēju mobilizāciju. Labāk jau vajadzēja izsludināt vispārēju mobilizāciju visā Ukrainā, lai cilvēki varētu bruņoties, aizsargāt savu dzimteni, nevis tā, kā tagad te notiek. Es gribu, lai būtu noteikts, ka visi, kuri karo, saņem materiālo atlīdzību. Viņi tur riskē ar dzīvību. Tie, kuri riskē, ir patriotiski noskaņoti cilvēki. Mēs tikko atbraucām no Doņeckas apgabala. Kā mēs te dzīvosim? Varas iestādes mums nepalīdz. Kā mācējām, tā atbraucām līdz Kijevai. Tur Doņeckā notiek īsts karš. Cilvēki neko nezina. Kā turpmāk dzīvot? Vai varēs atgriezties? Vai mājas vēl būs? Atsevišķi politiskie spēki aicina pat izsludināt karastāvokli Ukrainā. Ceturtdien Rads deputāti pulcēsies uz slēgtu sēdi, lai apspriestu drošības situāciju Ukrainā. Saspringtās drošības situācijas dēļ Ukraina šonedēļ un nākamnedēļ atcēlusi pat daudzu ārvalstu amatpersonu vizītes. Rīt Kijevā bija plānojis ierasties arī Latvijas aizsardzības ministrs Raimonds Vējonis, lai runātu par Latvijas iespējamo palīdzību Ukrainai. Judita Čunka, Aigars Kaļevskis, Latvijas televīzija no Kijevas, Ukrainā.